Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Jānis 14. Nodaļā. Jēzus sacīja, kas mani mīl, tas manu vārdu turēs, un arī mans tēvs to mīlēs, un mēs nāksim un taisīsim pie viņa mājvietu. Kas mani nemīl, tas netur manus vārdus. Un vārds, ko jūs dzirdat, nav mans, bet gan tēva, kas mani ir sūtījis. To es jums esmu sacījis, būdams pie jums. Bet aizstāvis svētais gars, ko tēvs sūtīs manā vārdā, mācīs jums visu un atgādinās jums visu, ko es jums esmu runājis. Es jums atstāju mieru, savu mieru es jums dodu. Es dodu jums ne tā, kā pasauli dod. Jūsu sirds, lai neiztrūkstas un neizbīstas. Jūs esat dzirdējuši, ka es jums sacīju, es noeju un atkal nākšu pie jums. Jūs mani mīlētu, jūs priecātos, ka es eju pie tēva, jo tēvs ir lielāks par mani. Un to es jums esmu pateicis tagad, pirms tas notiek, lai jūs ticētu tad, kad tas notiks. Es vairs daudz ar jums nerunāšu, jo nāk šīs pasaules valdnieks, bet viņam nav varas pār mani. Lai pasaule zina, ka es mīlu tēvu un daru, kā tēvs man ir pavēlējis. Tā kunga evaņģēlijs. Debes tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā tu mūs esi pulcinājis kopā pie tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atder mūsu sirdis un prātus, iepratim taviem vārdiem, jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Pravieša Joēla vīzija, kā daudzi citi pravietojumi vecajā derībā, ir stāsts par laiku beigām. Nu, vismaz tā mēs kaut kādu iemeslu dēļ esam pieraduši par to domāt. Kunga diena, kā visa beigas un gals. Mums ierastais laika ritējums apstāsies, iestāsies mūžības laiks, kas visticamāk būs bezgalīgs. Tam nebūs gala. Kādus tas iepriecina, kādus savukārt šāda vīzija nedaudz biedē. Lai gan patiesībā vecajā derībā tā par laiku neviens nedomāja. Seno ebreju izpratnē laiks dalījās divās lielās kategorijās. Šis laiks un nākamais laiks. Turklāt šis laiks vienmēr tika uzlūkots kritiski, jo šajā laikā, un arī mēs to labi zinām, vienmēr ir kādas problēmas, vienmēr kādas nebūšanas, bet nākamais laiks, lai kad tas arī pienāks, būs labāks laiks. Vienkāršot sakot, lai arī šodien mums ir problēmas, rītdiena noteikti būs labāk. Un mēs saprotam, ka praviešu vīzija patiesībā ir netik daudz par laikiem un laikmetiem, kā drīzāk par cerību. Kamēr vien spējam uzticēties un paļauties uz Dievu, mums ir cerība uz labāku dzīvi. Bet kā no šodienas var nokļūt rītdienā? Viena atbilde varētu būt, ejot gulēt, jo tā mēs lielākoties pārvietojamies no vienas dienas uz nākamo. Guļot, miegā. Taču šajā gadījumā, kā jau secinājām, nav runa par laiku, bet par labāku, citādāku, kvalitatīvi izmainītu dzīvi. Tad lūk,
praviešu un visas vecās derības izpratnē, pāreja no šī laika uz nākamo, uz labāku dzīvi, notiek caur Kunga dienu. Jā, tā ir tiesas diena, tā ir visa iepriekšējā izvērtēšanas diena, tā ir sprieduma pasludināšanas diena, tā ir tāda piepeša atskārsme par lietu patieso dabu un būtību. Un visticamāk, sāpīga un nepatīkama. Kādēļ? Nu, tādēļ, ka šodien šis laiks principā ir uzlūkojams kritiski. Nu, vai tad mēs neredzam pietiekam daudz aplamību, netaisnību, ļaunumu? Un Kunga diena to visu padara vēl skaidrāku, vēl skaudrāku. Jo negaidīt sev pašiem, mēs atklājam arī savu līdzdaļu, savu vainu pie visa notiekošā. Un varbūt tieši no turienes mūsos tā beigu izjūta. Jo atklājot savu grēku, ieraugot savu pienesumu pie visa tā brīžiem ārprāta, kādā mēs dzīvojam, var rasties tāda nepārprotama izjūta, ka gals ir klāt. Nu tā dzīvot taču vairs nav iespējams. Nu lūk, lai cik nepatīkama būtu šāda pieredze un atskārsme, tikai tā notiek pāreja no šodienas uz rītdienu, no šī laika uz nākamo. Tikai tā ir iespējams kādas pozitīvas pārmaiņas cilvēka un visas sabiedrības dzīvē. Caur dramatisko izjūtu, ka gals ir klāt, ka tā tālāk dzīvot vairs nedrīkst. Patiesībā nav pat vairs iespējams tā dzīvot tālāk. Mūsdienīgā valodā mēs to mēdzam saukt par krīzi. Un kā jau mēs zinām, tādos brīžos mūsos nereti parādās ļoti dažādas emocijas. Dusmas, bezspēcība, vainas izjūta, skumjas, zaudējums un tā tālāk un tā joprojām. Kuram gan patīk krīzes? Neesmu redzējis vēl nevienu cilvēku, kurš uz jautājumu, kā iet, teiktu, forši, riktīgi labi, baudu kārtējo krīzi, ne ar ko vairs netieku galā. Vai nav jauki? Nē. Taču, lai cik tas nebūtu dīvaini, tā tiešām ir taisnība. Krīze vienlaikus ir arī iespēja. No vienas puses, tad, kad ir krīze, vairs nav nekādas stabilitātes. Viss mainās, nekas vairs nav tā kā agrāk, neko nevar saprast, nav skaidrs, ar ko tas viss beigsies. Tas var būt pietiekami biedējoši. Mums cilvēkiem stabilitāte tomēr patīk labāk par nepārtrauktām pārmaiņām. Jo stabilitāte nozīmē prognozējumību, bet prognozējumība nozīmē vismaz kaut kādu relatīvu drošību. Bet tad, kad viss mainās un mainās pietiekami strauji, nedrošības izjūta krasi pieaug. Un tas nav patīkami. Bet no otras puses pārmaiņas, lai cik dramatiskas un neprognozējams tās būtu, dažkārt ir labākais, kas mūsu dzīvē kādā brīdī vispār var notikt. Labākais. Jo kaut kur iekšēji, sirds dziļumos mēs pēc tām ilgojamies. Jo kaut kur mēs jau sen zinām, tā turpināties vairs nedrīkst. Un acīm redzot, tieši šī iemesla dēļ Kunga diena Bībelē vienmēr tiek aprakstīta it kā pretrunīgi, divējādi. Gan kā tiesas, gan kā atpestīšanas diena. Gan kā šausmu, gan kā prieka diena. Atkarīgs no cilvēka ārējā un iekšējā stāvokļa un attieksmes.
ja krīzes dēļ baidīsimies pazaudēt kaut ko mūsuprāt vērtīgu, nu tad iesākušās pārmaiņas visticamāk uztversim ar milzu bažām un bailēm. Ja savukārt jutīsim, ka krīzes rezultātā beidzot varēsim tikt vaļā no kādiem savas dzīves nevēlamiem aspektiem un iegūt kādus pozitīvākus, nu tad iesākušās pārmaiņas uztversim ar prieku. Citiem vārdiem sakot, laiku beigas vienmēr ir kādu citu laiku sākums. Taču svarīgākais aspekts visā tajā, kā jau sacīts, nav pats laiks un pat ne pārmaiņas kā tādas. Svarīgākā, vismaz vecās derības praviešiem, svarīgākā ir cerība un paļāvība uz Dievu. Jā, tā cerība un paļāvība, par kuru arī Pāvils rakstīja romiešiem, ka tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Respektīvi, ja kāds no visa notiekošā spēj beigu beigās izveidot kaut ko labu, tad tas ir Dievs. Tikai Viņš. Viņš ir tas, kas visu virza pretī kādam kopējam labumam. Kā jau to savulaik apliecināja 145. psalma autors, labs ir Kungs pret visiem. Jūt līdzi katram, ko Viņš radīs. Ieklausīsimies. Vecā derība. Pretēji varbūt pierastam un izplatītam uzskatam šeit skaidri tiek pasacīts, Dievs nenodarbojas ar favorītismu. Viņš ir labs pret visiem. Viņš jūt līdzi katram. Jaunajā derībā šī doma ir novesta līdz zināmai konsekvencei, proti Dievs grib, lai visi cilvēki tiek glābti un nāktu pie patiesības atzīšanas. Tādēļ Kunga diena vienmēr ir pāreja uz labāku rītdienu. Un tieši tādēļ tās saucamās laiku beigas nekad nav beigas, bet kaut kā labāka sākums. Un šajā ziņā pamanīsim kādu, manuprāt, ļoti svarīgu detaļu. Tas, ko pravietis Joēls aprakstīja kā laiku piepildījumu kaut kādā tālā nezināmā nākotnē, kā mēs dažkārt domājam kaut kad mūžībā. Apustulis Pēteris to aprakstīja kā viņam un viņa laikabiedriem notikušu faktu. Tas, kas Joēlam bija rītdiena, Pēterim bija kļuvis par šodienu. Un tā ir viena patiesi laba vēsts. Jo, redziet, grūti mums ir ar to rītdienu. Lai cik absurdi tas neizklausītos, cilvēkam pieder tikai šodiena. Vakardiena jau ir pagājusi. Rītdiena vēl nav pienākusi. Katra diena, kuru piedzīvoju, katra diena, kurā darbojos, katra diena, kurā kaut ko varu izdarīt, ir tikai šodiena. Mēs esam iestrēguši šodienā. Vai tas nozīmē, ka rītdiena nepienāks? Vai tas nozīmē, ka nākamais, labākais laiks nekad nepienāks? Vai tiešām mēs esam iestrēguši tikai šodienā, tikai šajā laikā, kas ir pilns ar visa kā aplama, netaisna un ļauna? Tad lūk, draugi, jaunās derības vēsts, vasaras svētku vēsts mums apliecina, ka mēs jau dzīvojam rītdienā. Un lai mūs nemulsina šī vārdu spēle, rītdiena ir nevis laika, bet kvalitātes nozīme. Rītdiena
nākamais laiks, kurā Dievs ir klātesošs ar savu radošo, dzīvu darošo, atjaunojošo garu. Pēterim tā bija kļuvusi par šodienu. Mums tā ir šodiena. Arī Pāvils reiz atsaucās uz senu Jesajas pravietojumu un rakstīja korintiešiem, Dievs saka, savas labvēlības laikā es tevi uzklausīju, un glābšanas dienā es nācu tev palīgā. Redzi, tagad ir Dieva labvēlības laiks. Redzi, tagad ir glābšanas diena. Un tā arī Pēteris saviem klausītājiem apliecināja, ka tagad notiek tas, kas sacīts caur pravieti Joēlu. Laiks ir piepildīts. Rītdiena jau ir pienākusi. Gars ir dots, Dieva mīlestības pieredze ir īsta un piedzīvojama. Katra krīze vienlaikus ir iespēja. Katras beigas ir kaut kā jauna sākums. Kunga diena ir katru dienu. Nošķīrums starp šo laiku un nākamo laiku vairs nepastāv. Tempļa priekškars ir pārplīsis. Dievišķais ir piepildījis pasauli. Mūsu piepildījusi šodien. Cerība vairs neattiecas tikai uz kaut kādu tālu nākotni. Katrs brīdis ir īstais, lai tajā varētu notikt pārmaiņas. Katrs brīdis ir īstais, lai varētu notikt dzīves atpestīšana un atjaunošana. Katram dzīves mirklim ir visas mūžības potenciāls, gan laika, gan kvalitātes nozīmē. Varētu atgriezties atpakaļ pie jautājuma, bet kā notiek pāreja no šodienas uz rītdienu? Vecās derības atbilde bija caur kunga dienu. Jaunās derības atbilde ir caur svēto garu, caur Dieva mīlestības pieredzi. Un tā par laimi nav jāgaida kādā tālā eskatoloģiskā nākotnē, mūžībā. Kopš Kristus dzīves, nāves un augšām celšanās, Dieva mīlestība caurstrāvo katru mirkli, katru dienu, arī šodien. Un gara pieredze, kāreiz apliecināja pravietis Joēls, ir pieejama absolūti ikvienam. Nav neviena cilvēka šajā pasaulē, kurš varētu sacīt, uz mani Dieva mīlestība un labvēlība neatiecas. Nē, tā attiecas uz katru. Tā ir domāta ikvienam. Lūk, to apzināties, to kādā brīdī piedzīvot, nozīmē lielāko pārmaiņu sākumu savā dzīvē. Pretī dziedināšanai un atjaunošanai. Arī šodien. Āmen.